Par laikapstākļiem runājot, pēdējā maija diena, pavasaris tā kā, nu tad varētu patiešām beigties un sākties vasara, bet būs salns vēl. Šorīt ir atkal turpmākajās dienās būs, diemžēl, tā vasara ļoti nesteigsies ieskrieties. Arī šis rīts ir vēš, šobrīd gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā ir ap plus 4, plus 7 grādiem siltāks vietām piekrastē līdz 9-11 grādiem, bet rīta agrumā Talsu novada stendē temperatūra bija noslidējusi viszemāk Latvijā, mīnus 0,4 grādi, bet zāles augstumā vietām visos reģionos ir salna. Diena būs saulaina, bet pastiprināsies dienvidrietumu rietumu vēžu, tas būs brāzmains līdz 9-14 metriem sekundē un temperatūra šodien 19-23 grādi, vissiltākais laiks tieši Rīgas apkārtnē, bet vēsāks būs vietām piekrastē ap plus 16, plus 18 grādiem. Un rīt atkal kļūs vēsāks, bet par to jau nākamajos laikziņu izlaidumos.